te var likt kāju. Jo, mierīgi. Labi, tieši un tā. Tad es tagad kāpēc. Labo kāju pāri, tagad liem iekšā. Jā, no sajā kāju no sākuma. Ai. Baigi klaustrofobiski. Te tās sevišķi nepakustēsies. Tā, cik es saprotu, tās kloķis es neaiztieku. Nē, es vienkārši arī palidot pašam, tur nav vispār kādā. Beidz, es neko nejēdzu. Kaut kāds uzraksts par parašūtu, to ar nevajag aiztikt, ja? Nē, to nevajag. Man visvairāk no šiem uzrakstiem parašūts, emergency, proto, break un full, visvairāk man baida uzraksts eksperimentāli. Tas man liek mūls. Šitā viet uz augšu, aha. Teji pa kreisi un teji pa labi. Vienīgais, kas ir, mēs lidosim aptuveni ātrums, būs kaut kā 260-270 km/h. To es tiku ļoti lēnām kustiņu sākotnēji, nu, jo viņš lidmašīna ļoti jūtīga. Aha. Clear prop! Šitas aparāts ir gatavs lidot gandrīz 300 km/h, ja? Jā, nevis gandrīz, bet tā kā vairāk pat 300 km/h. Viņš var izspiest 300 km/h. Nu, teiksim tā, maksimālais ātrums, ko mēs tā kā, mūsu klientiem neiesakam pārsīkt, 370 km/h. Gotajā brīdī degviela mums ir litās kaut kādi 120 litri. Es domāju, ka mēs varētu tāds no aptam 4 stundas mierīgi gaisām atgriezties. Tas viņš ko 30 litrs stundā? 25. Tas taču ir pilnīgi ekonomiski. Nu, tu gan visi pat kā mašīna. Tā kā kaut kāds, jā, Lambo vai Porsche Cayenne. Nu. Cik vietās Latvijā ir viņu var nolaisties tā, nu, puslīdz droši? Oi, Latvijā diezgan daudz ir. Tātad Cēsis, Limbaži, Tukums, Liepāja, Ventspils, tas mums vēl degumnieki, Spilva, Ādaži. Rīgas lidosti, ir diezgan daudz vietas, kur nosēsties. Tu nenosauc neko, man liekas, Latgalē? Latgalē, es pat nezinu, kas Latgalē ir vispār aktīvs no lidlauta. Ā, Grīvas lidlauta, protams, tur arī, kur pat tādu procesu sēdies. No šitas jau ir interesanti, jā. Līdzīgi kā ar motocikla līgumā sagāzi un brauc. Bet mums ir viena dimensija vairāk nekā mašīnē vai motocikla. Ne, kā mēs apzinām mašīnu, kad brauc pa grandātu. 327 km/h ir skreipeļi. Jā, tagad es saprotu, ka tas bija ādomi. Un tagad ir baigais spiediens, tās ir rītīgai. Tā lidmašīna ir ļoti veikla, viņa ļoti strauji maina to virzienu. Šeit sākās mums visu ražošanas procesu. Šeit jūs redzat vienu Taragonu lidmašīnu. Pa plauktiem? Jā, sadalīt reizinātājos. Tas tā kā bērnībā bija žurnāls izgriezt no papīra mašīnītes salīmētu uz mašīnu. Nu, jā, tieši tā. Mēs tā kā turpinām to bērnības sapni. Kāpēc te ir tik augsts? Tas ir dēļ karbona. Viņam jāstāv vēsumā. Jā, tad es pašam karbonam ne, bet tam resinam, kas ir tas epoksīds, kas ir... Līmējamā daļa. Līmējamā daļa, jā, viņam jābūt ir mīnus 18 grādos. Tik zini vēl, kus kā ir. Jā, līdz brīdim. Tas ir termometrs? Tas ir termometrs, jā. To ir sumcīt. Ja tu to atlaid kaut kur pa ceļām acis sasilt, vai vedot, transportējot to materiālu šurp, arī rauzes? 30 dienu laikā to var izmantot viņu. Pa lielam, ja tu viņu vienreiz atsaldē, 30 dienu laikā. Tad ķeries pie darba. Jā, ķeries pie darba tieši tā. Tā kā no šejienes viņš nāk ārā, un mēs uzreiz viņu pārsādājam. Tātad, respektīvi, kāpēc materiālam jāstāv mīnus 18 grādos? Reku, viņam ir tāds resins virsū. Mhm. Uzlikt pirkstu. Šis lipīgs ir. Ā, un tas ja viņš tagad paliks ilgāk kā 3 dienas, viņš paliek tāds ciets. Viņš sāk draudēties ar skābekli. Viņš jā, un viņš vairs, neliks. Viņš no abām pusēm ir rekur. Redz, viņš tieši uzklāts ir. Jā. Tas ir tas saucamais pripreks. No saldātavas mēs izņemam materiālu ārā, atsaldējam viņu, un tad attiecīgi uz šī plotera tiek griezts ārā visas detaļas. A, tad te ir tad, nu, tā kā šovēja valodā piegrieznes. Jā, piegriešana, jā, piegriešanas cekš šeit pa lielam, jā. Ja mums būtu tagad tālāk nebūtu, teiksim, autoklēva un visas tās formas, tad mums stādātu pēc tam šuvējas, kas vienkārši to visu sašūtu kopā. Bet tur, tad, tur stāv materiāls baķos, un tad mēs izgriežam jā. Piedurkni, jā. Vesti, jā, atloku, tas viss nav rekšē. Tā kā pa lielam tas process ir tā kā materiāls, drēve, un te ir rekur piegriešana. Ingmar, klausies, nu, tā kā viss tā fabrika jau tādā stāv un darbojas skaidrs, nu, loģiski fabrika darbojas, bet kā var uzsākt kaut ko tādu? Nu, kādam ienāk prātā un kā tas sākas? Nu, kuriens ideja? Sākās tas viss, es nemaldos, 2010. Gadā, kad Valentīns un Igors Zviegins nopirka tādu kitu Millennium Master, kas ir tā kā pirmsākums vispār. Kad
pašsaliekama lidmašīna? Jā, pašsaliekama lidmašīna. Un viņa tā kā sāka viņu likt kopā un saprata, ka baigdās nepilnības viņā ir. Un viņi tā kā ar tiem itāļiem sāk komunicēt, un tā kā rekučaļi ir uzlabojami vēl kaut ko, un itāļi tā diezgan kūtrs to visu atbildēja. Un tad beigās, jā, viņi atrada tā kā Aivaru, investoru, un tad uzsāka arī spīt Argon projektu. Un tā kā viss tās savas idejas, viss tās tā, un tāds uzlabojums tā kā reāli. Būtībā līdzīgs stāsts kā ar Lamborghini. Aiziet pie Ferrari, uztais man mašīnu, tas pasūt ratā, apvainojās un uztais labu mašīnu. Tieši tā, un uztais vēl labāk, jā. Un īstenībā šobrīd Itāļa tāda diezgan kā ar acis to lidmašīnu skatās, un tā, kā, tas taču mūsu tā kā pirmadējais projekts, un tik labi sanāca. Man nekāds koks jāspēš nav, jā? Nē, tad nekas nav, bet spēļi, nu? Jā, tā ļoti tā kā tu mazliet tā kā... Ar elpu uzpūta puļģim un jau tavas domas piepildās. Jā, tad kas notiek, kad tu strauji parādi, tad visi tie čī iestājās. Jā. Baigā koncentrēšanās šo lidošanu. Gan jau, viņi, kā saka, var iedzīt arī asinīs vienā brīdī. Tad tev refleksos aiziet, bet, ja tu tā piedomāšam, brauc, tas paņem visas tavas spēkus, domus un enerģiju. Bet īsmē tev baigi labi sanāk. Tā baigi mierīt, tā uzkaušu. Nu, varbūt šajā dzīvē, tomēr 56 gados, sāk mācīties kaut ko jaunu, varbūt, ka baigi arī nevajag. Jā, un tā es tā domāju par to, kur es lidoju, man kļūst grūti atmazīt, kas tā pa vietu. Kaut gan, ja tu stūrēsi, tu labi saproti, kas ir Zeppelins. Tagad man tā kā jāsadala domas un uzmanība. Jā. Starp to stūri un telpu, un tu zini, kļūst grūtāk. Jā. Reku mūsu poligona ceļš piekšā, ja? Nu, tā poligona, bet tas, kur krantētais kutekļānais, kur mēs pacēlāmies, tas nav tas. Nē, Ā, nu, otrēt, es jau sajā. Zeltu, tas ir pulcējies. Jā, viss notiek it kā reizē šausmīgi ātumā un vienlaicīgi it kā ļoti lēni. Spēgais paradoks, ka maigi kustini roku, kontrolē tā kā viss to. Un reizē tu zini, ka tu lido 270 stundā vienmas lietas. Dīvai, nevienā mašīnā vai motociklā uz 207, tas neko tik mierīgi nekustināt kā lidmašīnā. Jā, neko, bet lidmašīna lielo, tās visas detaļas top tiepat uz vietas. Jā, visas mēs visas pārpa 200 gabalus saražojam šeit uz vietas. Tas ir vien spārni, korpus, šmilzīgas daļas. Jā, mums nācās iegādāties lielāku autoklāvu, lai varētu viss uztaisīt, jo dažas detaļas ir ļoti garas kā lanžeroni. Šitas ir viens tas ir puses, puse no spāna, jā. Augšējais skins, precīzāk sakot. Tu tā mīriši tev jau cārā, jā? Jā. Viņš ir uzlaminēts, viņš ir sacietāts. Viņam nekas sliks nevar notikt, jā. Un viņš... tu viens pats viņu var pacelt? Jā, es arī teorētis viens pats spānu paceļu un arī atsevišķi fizilāžu vien pats, jo viņas spānas svar pie 40 ar kapēkām un fizilāžu 50. Pagad, šitie nāks virsū uz tām sliedēm? Jā, šis ir lanžeronu garie, te ir gandrīz 7,5 metri. Tā detaļa ir viena vesela zem lidmašīnas jā, vesela? Jā, jā. Te būs vienā pusē būs viens skins, otrā būs otrs, pa vidu būs tukšums, kur mēs uzcelsim virsū fizilāžu. To kabīnīt, kur mēs jā, sēžam lidojot. Tā mēs palielam salaikojam kopā, ka mums ir, mēs nolaižām spānu uz zemes, pasludinām apakšā un ar diviem liftiem uzceļam augšā un ieliekam iekšā fizilāžu. Tā kā automiņš fabrikā virzu un Eurovs pa konveju ar motors, ar kārmu un apakšu cakumu. Jo nu, kaut kā jau tās lidmašīnas ir jāiz transportē, nevienmēr mēs varam ar viņām aizlidot pie klientiem. Tad mēs viņus izjaucam, saliekam šitā blakus, ieliekam kontenerā un fūrē un aizvedam, kur vajag. Jā. Pagā, kas ir šitas? Šis ir vēl viens projekts, ko mēs gribam testējam pagaidām. Tā ir priekšējās amortizātoru šasijas čaula. Šitā ir forma? Jā, tā ir šitā forma, kurām... Nē, nē. A šitā nekur nebrauks? Šito, tas tik smags nevajag, jo mums vajag visu vieglu lidmašīnai. Tādēļ pagaidām mums ir alumīnī korpusā. Plus arī tur augšā ir metāls laikam, bet testēsim un provēsim uztaisīt no karbona. Tad tādēļ, kas ir lidmašīnai starp riteņiem un spārniem, ir šis? Jā, jā, šis priekšā būtu, kur viņā iet iekšā amortizātors un tad ar viņu. Tas ir tas, kas tā kā jā. Izlaižās, tā ritenis, jā, jā, un tad viņš jā. Nabaks tur to visu iztur. Un cik tev jūs ietaupītu svaru, jūs dabūtu šito gatavu? Nu, to jums precīzāk pateikt tie, kas ir kalkulējuši, jā. Bet vismaz vairāk pa pusi tur ir nu, 100%. Būtībā katru lūciņu, kabatiņu, restītes, tad jūs paši taisiet. Jā, jā, jā.
tagad vajadzēja restīts, lai kaput labāk dzesējās. Nu, domājām sākumā, nu, pasūtīsim, gan jau, ka kāds ražo. Nu, šitādas restītes, cik mēs skatījāmies, vai karbonā būtu, lai nebūtu... Lai būtu tiešām vienas nesturīt. Jā, nu, 600 eiro viena restīte maksā. Un tad jau sāc domāt, kur tu jāgi investēt, tā kā tie alumīnija klubs izfrēzēt un nu, skaties. Jā, nu, aizņēma izfrēzēt, uztaisīt nedēļa, bet, nu, uztaisījām paši. Bet tas atmaksājās tikai tad, ja tu uzzini, ka tas tev. Ja tu sērijās to taisi. Un, ja tu vismaz ražos vismaz, nu, 100 produkcijas. Zem, tas, nu, ja man mājās es noteikti neieguldītu tādu laiku un naudu taisīt tādu detaļu. Klaus, tas ir kaut kas tāds, nu, no šausmu filmām pa tehnoloģijām un nākotni. Ko dara tādā mucā? Šis ir autoklāps, kurā mēs to karbonu, jo viņš ir pa lielam drēbi gabals, kas piesūcināts ir ar epoksīdu. Tad, lai mēs viņu uztaisītu stingru un izturīgu, mēs viņu liekam autoklāvā. Kurā... Mēs tikai zinu Klaus Mārtiņdēls, tad filma autoklāps, tas cits klāps. Jā, tas cits klāps. Viņš ko dar, viņš cepina? Jā, viņā ir mūsu karbonam speciāla noteikta temperatūra, mūsu gadījumā kāda tiek sasniegta pie noteikta spiediena. Un ir divi veidi cikli. Vienā viņš aiziet, kurā viņš tiek, nu, nostāv 3 stundas, kas ļauj viņam ieņemt visu formu. Tur ir tādas smalkas lietas, kas jāzina, nu, tā kā labs pavārs zina, lai nepiedzināt gaļu, tad tev tur jāmāk ir just, nevis tikai izmērīt to, kas rādīts. Jā. Tur ir, nu, ļoti atbildīgi ir jāpieiet tam maisam, ar ko tu veido, jo pa lielam, ja maisam kaut kas notiek, tad pa lielam tu var sabojāt tādu spānu, kā mēs skatījāmies, nav forši kaut kāds 4000 izmest ārā. Tās bija labi. Es jau nezinu, uz kuru mūsu no viņa taisīšu. Nu, nolaišanās ir viss sarežģītākā padarīšana, ne? Jā, nu, tas ir tāds jānes. Sieni čīri, lai pātri nenocerdos. Tas to tagad dzirdi, kas pīkst, tas ir stolu vārnīgs. Tas ir, teiksim, gaisā ir nepieredzējuši pilots. Lidmašīna tā kā, nu, pa lēnu lido ar viņu. Tad sāk pīkstēt, tas viņam tā kā tāds, tā kā, brīdumā. Jo tu piezemējies zem 90. Jā, tieši tā. Nu, atbildīga lieta ir aviācija, tad joka nav. Jā. Aviācija tāda padarīšana, ka viss jādara pēc papīriem, un viss ir mierīgi un skaisti, bet ja ir laša, tad tā jau reizi liela. Tāpēc labāk viņus nepieļaut vispār. Nu, paldies tev pa vizināšanu. Bija interesanti, ļoti labs ieskats tajā, ko tas aparāts var, kā viņš komfortabli stūrējās. Es teiktu, tas tāds mazās aviācijas Bentleys. Tev viss ir solīdi, viss ir tajā šķiedrā, visi kloķi smuki un ātrumi. Es saprastu tikai tā, ka lido. Cik mēs metrus ir zemes lidojām? 2 metri. Tas ir viss bailīgākais. 320 stundā, 2 metri ir zemes ar šito aparātu. Un tad šeit nāk vaļā izpletnis, ja? Te ir, tātad, respektīvi, te ir iekšā izplēdes ar raķeti. Ja ir kaut kāds galīgi slikts emergency, tā, ka tu nezini, tu lidmašīnu vairs nevar savākt, nezini, tur es pazaudēju stabilizātoru. Tas ir pēc tam, kad tu esi sapratis, ka tu nemācies nolaisties bez motora? Nu, gali, jā, labāk izšaut izplēdi. Jo tad viņš aiz augšas sabremzēsies un... Piemēram, lido pāri mežam, visur koki. Tu nevar nekur noplanēt izplēdes, jo tāpēc, kad izšaus izplēdi, tu nosēdīsies kokos, tas izplēdes ieķersies kokos un tā var... Tu varēsi atvērt ļumtiņu un izkāpt ārā. Jā, tu varēsi izkāpt ārā. Jā, tad es tāds galīgais, lai nomierinātu tos, kas varbūt uztraucās pēc lidošanas. Jā, bet es teikšu, man es tā kā vispār neieteiktu izplēdi tā kā izmantot, labāk mēģināt nosēdināt. Nu, galīgi tā, tā kā mēs iekāpt lidošajā, man te blakām bija tas puļķis, bija rakstīts izplēdes. Jā. Es domāju, ka viņš kaut kā mani izplatīs un aizmetīs. Viņš metīs lidmašīnu. Nē, viņš visu lidmašīnu, abas divas pasažieres. Labi, ka es neiztiktu to plūdu. Jā, jo tāpēc, ka tā problēma ir tāda, ka arī, ja tev būtu izplēdnis, ja tu nonāc kaut kādā, tu, piemēram, grīstē, un tā lidmašīna sagriesies, tur tik liela G-force ir, ka tu neatvērsi, ne kanopī, ne tu, ja tu mēģinās izlikt ārā vēl... Izlecot ārā vēl tādu varbūt 50, ka tev lidmašīna pat nenositīs, ja griežoties, teiksim. Ja vai labāk... vai rasti vai propelleri vai vēl tas. Tāpēc labāk izšau izplēti un nosēdies. Bet tas ir diezgan asprātīgi izplētis visam braucamajam, nevis tikai pasažierim. Tas ir forši, mēs varam izmantot tā ultra vieglai, tāpēc tā lidmašīna ir viegla, līdz ar to tas izplētis ir tā kā... Nu, tas viss samērīgs. Jā. Bet šeit var ļoti labi saprast, kā tā lidmašīna ir uzbūvēta un darbojas. Tad ir motors priekšā, jā. Tur kaut kur jābūt propellerim, ātrumkārbs te nav. Nē, te viss ir direct drive.
Bet būtībā ātrumkārus to funkciju, zinām, ārā liekam pilda propellers, ja kaut kā? Daļai propellers, bet ir tas pats, ko mēs priepriekš runājam par Rotax motoriem. Rotax motoram ir tas gearbox iekšā, viņam ir ātrumkāri, jo viņam pašam apgrieziena, viņš griež līdz 5800, bet tas gearbox atkal samazina, lai tas kaut kādiem 2600, 2700. Viņš tā kā spēku iedod viņam klāt, ja? Jā, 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 spēks viņam ir. Bet tāda atsevišķa mezgla, kas sver 200 kg, saucās pārnes un vērģi nevar. Un cik vajag jaudu tādam lidmašīnas motoram bez šitās var lidmašīnas? Nu, Taragonam mēs sākam ar 100 zirgiem. Var jau tik gaisā? Jo, mums ir pirmais bords ar 100 zirgiem, lido ļoti labi vismār. Mākas maksimālās ātrums, ko mēs sasniedzam, tā kā horizontāli lidojumā 29 km. Nu, uz zemes ar 100 zirgiem, tiesai 290 zirgotos izspēc. Kā, ieskrienot? Nē, no mašīnu. Ar mašīnu? 100 zirgi mašīnu, tur 160 beigtos. Nē, nu labi, to mašīnas vairs 400 kg. Arī tad varētu varbūt. Tad varbūt varētu, jā. Klūtu, tas Lego sastāv no tā, ka šī detaļa ir viena, nu tāda, jā. Kopā monolīta, kā saka. Jā. Un tad uzliekam lidmašīnu virsū. Jā, sanāk, tevi tas lielais, tā lielais baļķis. Un korpusam te ir tāds robs, kurš ir to ielikt. Jā, tieši tā, lidmašīna uzsēžās viņai virsū, un tad ir attiecīgi augšējais un apakšējais skins. To, ko mēs tur Jānis pirmīt rādīja, tas bija tas, man liekas, apakšējais skins. Nē, augšējais skins tas bija, jā. Nu, attiecīgi, viņš tādā sendvičā tagad saliekās kopā, te vēl ribiņas iekšā un, attiecīgi, bākas ir. Bet tas arī lietas, ja tas materiāls ir viegls un izdarīts, mēs reķinu vienā vietā viņu piestiprinājuši uz vienu šito štruntiņu, ka nekas nos nelūs, nekarās, un ar to pietiek, un tur nekas negāžās. Tad tas viss ir ļoti viegls. Viss ir ļoti viegls un viss ir ļoti struktūrā stiprs. Teiksim tā, pret slodzēm, pret kā mēs viņu šodien runājām, ja mēs to lidmašīnu, liekas, mūsu testpilots ir kāda 7,5 G, tā kā. Ielicis tādās diezgan liezgan. To arī izturšu tie spārni. Jā, un, ja teiksim, to izdarīt ar kaut kādu parastu ultralaitu, tad vienkārši tā spānta aizvērtos ciet. Un cik viņas apmēram tā pie jūsu jaudām un telpām, cik viņas gadā varētu dabūt gatavs, vai cik jūs dabūnat gatavs šobrīd? Tātad šis gads mums bija tāds tā kā diezgan labs gads, 8 lidmašīnas iznāks kā gatavs ārā, un nākamgad mēs jau plānojam 10-12 mašīnas. Bet vispār ražošanas jauda mums ir 20 vairāk, es domāju. Nu, vairāk, tā kā tas jau būtu grūti, vajag vēl un hangārs vēl kāds. Nē, jā, es domāju, ka pat tās kapsās, kas mums tagad ir, mēs palaistu, piemēram, autoklāvu divās vai trīs maiņās, mēs varētu arī kāds 30-40 uzražoties. Bet galvenais ar pasaulē. Nu, tas būs arī. Bet pagaidām izstāst, ka ir jau tās īstašiņas ražojot jau cik gadus? 2012. Gadu. Nu, tas ir vairāk kā 10 gadi, tad ir pieredze, jo ir kāds, ka sunis ir apēsts jau tajā. Sunis ir apēsts, jā, diezgan daudz. Viņam ir kaut kādi modeļi vai ģenerācijas tam lidmašīnā, viņš kā sākāt ar... Pa lielam, viss, kas ir tos planieris un spāni, tas viss ir kā pašā sākuma. Ir kaut tā ģeometrija kāds, paliek. Jā, tā ģeometrija viss paliek, ir kaut kādi uzlabojumi. Protams, ka nākuši klāt bākas daudz lielāk, sākotnē bākas, man liekas, bija kaut kādi 89 litri, tagad mums ir 160 litri. Motors sākumā bija 100 zirgu spēku, tagad mums ir 150, tagad jau viens projekts mums iet ar 200 zirgu spēkiem. Nu, tad vēl viens mums tāds super projekts, ko es ļoti ceru līdz februārim realizēt. Mums būs vēl turbīna, turboprops, lidmašīnas. Aha, cik tad tur būs jauda? Jauda viņam nebūs baigi milzīga, tur būs 140 zirgi, bet nu, tas pats efekts. Taragons ir turboprops, tas ir wow. Tas vienkārši tā, nu, arī tam kundam jau uzreiz tā, ka nopirkt mantu. Īpaši tiem bijušiem militāriem pilotiem tas ir vienkārši tā kā. Ir lepni pat augstiem. Un cilvēkam vienmēr ir interesē, cik apmēram vajag naudiņas, lai tu vispār tēmētu uz to lidmašīnu? Tēmēt aptuveni, nu es teiktu, sākot no 300 tūkstošiem. Tad, ja tu vari nopirkt kaut kādu Ferrari vai Lambo, tu mērīgi apsties arī uz šito. Tie man arī lielākie konkurenti šobrīd īstenībā. Vai tas ir normāli? Nu, jāatvies, ka čalis var pabraukt ar Lambo pa ceļu, nu, ātrāk baili un nav nekāda jēga, ar šito var braukt vēl ātrāk, viņš sver vēl mazāk un maksā tikpat jautrības vairāk, kur tu šajā nekā sastrēgumā stāvēt. Nē, mums vat ir tā, ka klienti atnāk, viņš saka, vat reku mani McLarens, vat reku mani krāsas, es gribu būt tādās krāsās arī Targon. Ok, nav problēma, uztaisīt. Ražošana Latvijā ir kaut kas tāds, ko, nu, kā saka, avīzēs nerakst un pa rādio nerunā. Tā kaut tāda lieta, kas notiek tik plašāk par Latvijas teritoriju, ka nav jēga neko ražot, kas attiec tikai uz Latviju, ne? Domā, aviācijas... Vispār, ja jebkurā rūpniecībā nav jāiek tēmēt uz Latviju kā auditoriju. Zini, kā šinī, es tevi varu runāt tikai par šito biznesu. Šinī biznesā, jā, nu nav tie, teiksim, piloti tik daudz vai tik daudz arī piloti, kuri var atļauties ar Targonu Latvijā. Līdz ar to mums jāskatās plašāk ir, bet atkal Latvija kā vieta, kur ražot, ir izcila. Mums ir speciālisti, mums ir tāpatās arī visas izmaksas, ja mēs pasamies, arī tās pašas elektrības izmaksas, ja mēs salīdzinām tur kādu Vāciju.
Tā kā mums ir diezgan ok. Tad arī tādus cilvēkus, inženierus un amatniekus pie mums var atrast, kas spētīgi galā gan ar šiem šķiedrām, gan ar elektrībām, aviācijām, aerodinamikām vispār. Tieši tā. Nu, ko jums kādreiz nagin iezēja varbūt nopirkt savu kādu superkāru? Nu, es nezinu, Lambo, McLaren, kas nu varētu būt tajā rocības līmenī. Padomājiet, varbūt jūs tomēr gribat braukt pa debesīm. Tas varētu būt interesantāk un nedaudz atrauties no tā bara, kuri jau brauc ar tiem superkāriem. Bet mēs ar jums tiekamies Atomu cilti, LMTV televīzijā. Lidojiet prātīgi, ja?